Labrīt! Prieks jūs redzēt visus. Un ko? Ir svētdienas rīts. Un kāpēc dievkalpojums, kad mēs varam nākt kopā, kad mēs varam būt kopā, kad mēs varam nākt, lai pielūgt, lai slavētu to kungu, kad mēs varam nākt, lai būtu kopā savā garīgajā ģimenē. Un ir labi, ka mums ir vieta, kur mēs varam sanākt, kur mēs varam nākt tādi, kādi mēs esam, zinot, ka mūsu tēvs mūs pieņem, zinot, ka mūsu tēvs mūs gaida, zinot to, ka pie viņa ir mūsu risinājumi, ka viņš ir tas, kas mums dod visu to, lai mēs varētu būt, lai mēs varētu dzīvot, lai mēs varētu eksistēt. Un tāpēc ir nepieciešams laiku pa laikam, ne tikai svētdienās, apstāties tēvu priekšā, apstāties, nobremzēt savu skriešanu, nobremzēt savu iešanu, nobremzēt tās lietas, kas mūs dzen uz priekšu, vienkārši būt tēvu priekšā, un arī šorīt mums būs tā iespēja pielūgt, slavēt, apstāties, apturēt nedaudz to ikdienas skrējienu. Un psalms 27. 27. psalms no 4. panta līdz 9. pantam. Tātad psalms 27. no 4. panta līdz 9. Vienu es izlūdzos no tā kunga, pēc kā es kāroju, ka es varu palikt tā kunga namā visu savu mūžu, skatīt tā kunga jaukumu un pielūgt viņu viņa svētajā vietā. Jo viņš mani apslēp savā mājoklī ļaunā dienā. Viņš mani sargā savas telts pavēnī un ceļ mani augstu uz Klinskalnu. Tā mana galva būs pacelta ienaidniekiem redzot. Es būšu altāra tūmā un nesīšu upurs ar gavilēm, dziedādams un spēlādams tam kungam. Uzklaus, ak kungs, manu balsi, kad es saucu. Esi man žēlīgs un atbildi man. Mana sirds turas pie tava vārda. Meklējiet manu vaigu. Es meklēju, kungs, tavu vaigu. Neapslēp no manis savu vaigu un neatstum savu kalpu dusmās. Tu esi mans palīgs. Neatmet mani un neatstāj mani. Tu Dievs, mans pestītājs. 8. pantā ir teikts, man sirds turas pie tava vārda. Un vārds saka, meklējiet manu vaigu. Meklējiet manu vaigu. Un Dāvids tur saka, es meklēju, kungs, tavu vaigu. Neapslēp no manis savu vaigu un neatstam savu kalpu dusmās. Tu esi mans palīgs. Neatmet mani un neatstāj mani, tu Dievs, mans pestītājs. Un šorīt, pirms mēs lūdzam, pirms mēs slavējam, es aicinu jūs celties kājās. Un vēlreiz no 27. psalma, sākot ar 4. pantu, runāsim visi kopā. Vienu es izlūdzos no tā kunga. Un tad teiksim visi kopā to, ja? Vienu es izlūdzos no tā kunga, pēc kā es kāroju, ka es varu palikt tā kunga namā visu savu mūžu, skatīt tā kunga jaukumu un pielūgt viņu viņa svētajā vietā. Jo viņš mani apslēp savā mājoklī ļaunā dienā, viņš mani sargā savas telts pavēnī un ceļ mani augstu uz Klinskalna. Amen. Tēvs, mēs šajā rītā esam tavā priekšā, kā tavi bērni, kā tavu tautu, Tēvs. Un mēs šajā rītā lūdzam, lai mēs visu savu mūžu varētu palikt tavā namā. Lai mēs visu savu mūžu varētu palikt tavā tūmā. Lai mēs katru savu dzīves dienu varētu dzīvot un būt ar tevi kopā, Tēvs. Un mēs lūdzam šajā rītā, kad mēs nākam tavā priekšā, kad mēs nākam tavu altāru priekšā, Tēvs, neapslēp savu vaigu no mums. Tēvs, es lūdzu, lai tu šajā rītā, lai tu strādā pie ikviena no mums, dziļi,
Tēvs, mēs meklējam Tevi. Tavs vārds saka, meklējiet manu vaigu. Tēvs, tas ir Tavā vārdā ielikts, meklējiet manu vaigu. Tavs vārds saka, meklējiet manu vaigu. Tas ir tas, ko Tu esi teicis un ko Tu šorīt saki savai tautai. Meklējiet manu vaigu. Meklējiet. Tu savā vārdā esi apsolījis, ka tie, kas meklēs, tie atradīs. Kas klaudzinās, tiem taps aptvērts. Tēvs, un Tu šajā rītā saka, meklējiet manu vaigu. Meklējiet manu vaigu. Meklējiet. Tas nav kaut kas tāds, ka tu ej vienkārši un aizķeries aiz tā. Tas ir, ka tu ej apzināti un meklē. Tēvs, un mēs gribam, mēs izvēlamies tagad šajā brīdī. Mēs izvēlamies šajā rītī, Tēvs, no jauna iet un meklēt. Meklēt Tevi. Meklēt Tavu vaigu. Satikšanos ar Tevi. Tēvs, es ticu, kad ja Tavu tauta nāk Tavā priekšā, zemojās un lūdz, tad Tu piedod viņu zemē grēkus, tad Tu atjauno viņu zemi, tad Tu atjauno cilvēku dzīves, tad Tu sakārto cilvēku dzīves. Gloria Sansi Here Credere che te baba bagara baba so. Tēvs, mēs gribam sākt šo svēto dienu, Tēvs, šo Tavu dienu, Tēvs, meklējot Tevi, meklējot Tavu tuvumu, meklējot Tavu vaigu. Tēvs, un es lūdzu, lai Tu ļaujies, ka mēs Tevi varam atrast, lai mēs varam saņemt, Tēvs, no Tevis šajā dienā to, ko Tu esi paredzējis. Ko Tu esi paredzējis katram mums individuāli. Tēvs, jo lai kurš, Tēvs, bet Tu mūs zini, Tu mūs pazīsti, Tu zini, ar ko kā mēs dzīvojam, Tēvs. Tu zini, kā mēs domājam, Tu zini, kā mēs elpojam, Tēvs. Tu zini, ar kādām cerībām mēs ejam, Tēvs. Ar kādām domām mēs nākam Tavā priekšā, Tēvs. Tu zini katru sīkumu, Dievs. Tu zini katru vajadzību, Tēvs. Dievs savā vārdā esi teicis, ka pirms mēs nākam Tavā priekšā, Tu zini to, kas mums ir nepieciešams, Dievs. Tēvs, es lūdzu, lai mūsu sirds, Tēvs, lai tās ir mīksts un atvērts šorīt Tavā priekšā, Tēvs. Tēvs, lai mūsu sirds ir mīksts un atvērts, Dievs. Lai Tavu dēlu asins šķīst un mazgā, Tēvs, mūs. Lai mēs varētu bez jebkādas aizturs saņemt to, ko Tu esi paredzējis mūsu dzīvībai, to, ko Tu esi paredzējis mūsu glābšanai, to, ko Tu esi paredzējis mūsu risinājumiem, to, kur ir Tavas atbildes, Tēvs, lai tas var atnākt, lai tas var atnākt no Tevis pie mums, Tēvs. Un mēs sakam Tev paldies vēlreiz un vēlreiz par to, ka Tu esi mūs meklējis, ka Tu mūs esi atradis, ka Jēzus, Tu mūs esi izglābis, samaksājot par mums pilnu cenu. Un šajā rītā, Tēvs, mēs paļaujoties uz Tavu vārdu, sakam, ka mēs vēlamies meklēt Tavu vaigu. Mēs izvēlamies meklēt Tevi, meklēt Tavu vaigu. Tēvs, un es lūdzu, lai Tu esi pilnībā neierobežots šeit. Šajā rītā pie ikviena strādāt. Tagad šī laikā, kad mēs lūgsim Tevi, kad mēs slavēsim Tevi, kad mēs pielūgsim Dievs. Un mēs sakām, Tu esi Dievs. Nav neviena cita, nav bijis un nebūs. Tu esi alfa, Tu esi omega, Tu esi iesākums un beigas. Un mēs atdodam Tev visu slavu un godu, Jēzus Kristus vārdā. Amen. Prieks
viņš ir ar mums, viņu mīlēsim, jo viņš mīl jau mūs. Tev sirdis, rokas šķīstīt, sirdis plosītās, maigi dziedevīt. Viņš tad pacels, kungu slavēsim, viņa izglābtiem. Tieksimies pie tā, jo viņš ir ar mums, viņu mīlēsim, jo viņš mīl jau mūs. Dienas sirdis, rokas šķīstīt, sirdis plosītās, maigi dziedēs viņš. Svētums, tu
pēc tās ilgojos, taisnība man vajadzīgā, jā. Taisnību tu manī vēl esi saskatīji. Taisnība pēc tās ilgojos, taisnība man vajadzīgā. Taisnību tu manī vēl esi saskatīji. Ja manu sirdi veido to, ja manu prātu pārveido, ja manu gribu saskaņo ar savu mazgos. Ja manu sirdi veido to, ja manu prātu pārveido, ja manu gribu saskaņo ar savu mazgos. Ar savu mazgos. Pēc kā mēs ilgojamies rādīt, pēc brīvības, jā. Brīvība pēc tās ilgojos, brīvība man vajadzīgā. Brīvību tu manī vēl esi saskatīji. Brīvība pēc tās ilgojos, brīvība man vajadzīgā. Brīvību tu manī vēl esi saskatīji. Ja manu sirdi veido to, ja manu prātu pārveido, ja manu gribu saskaņo ar savu mazgos. Ja manu sirdi veido to, ja manu prātu pārveido, ja manu gribu saskaņo ar savu mazgos. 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 Jā, Tēvs, Tu tiešām lūdzu, mēs vienmēr kārojam pēc šīs svētuma, pēc Tavas tuvuma, pēc Tavas ticības, pēc taisnības mūsu vidū, un pēc brīvības Tās mūsu sirdīs, mūsu prātos, mūsu starpā. Tuvāk Tev vēlos būt, es sajūstu Tavu pieskārienu, un Jūs skatu klusi čukstī. Projām iet, neļauj man, vēlos palikt Tavā klātbūtnē, un Jūs kā tam pieskaries. Tuvāk Tev vēlos būt, es sajūstu Tavu pieskārienu, un Jūs skatu klusi čukstī. Projām iet, neļauj man, vēlos palikt
skatu klusi čukstī. Projām ir neļauj man, vēlos palikt tavā klātbūtnē, un jūs, kā tu pieskaries, jo tu mani pārveido, jo tu mani atjauno, jo tu mani pārveido, jo tu mani atjauno, jo tu mani pārveido, jo tu mani atjauno, jo tu mani pārveido, jo tu mani atjauno. Tuvāk tev vēlos būt, es aizstāvu pieskārienu, viņu skatu klusi čukstī. Projām ir neļauj man, vēlos palikt tavā klātbūtnē, un jūs, kā tu pieskaries. Paldies, Tev, Tēvs, jā, par Tavu klātbūtni. Es Tev lūdzos, Tēvs, ka tiešām atjauno ikvienu, kam ir vajadzīga Tēvs, kam ir vajadzīga atjaunošana prātā, garā un dvēselē, Tēvs, kam ir vajadzīga atjaunošana attiecībās ar Tevi. Jā, pieskaries, Tēvs, pieskaries mums, lai mēs varam atrapties vietā, Tēvs, kur mājā Tavs svētums, kur pat eņģeļi bīstas nākt. Jā, un Tu mums esi devis atļauju, Tēvs, ienākt tur. Ja ne tava žēlastība, ja ne tava laipnība, ja ne tava mīlestība, kā man pastāvēt, ja ne Tu, kas dari brīvu, ja ne upuris Tavs, ja ne tava labestība, kā man pastāvēt, un sevi atkal atrodu, kur pat eņģeļi bīstas nav, kur nekad neuzticētos būt, bet Tavas asinis atbrīvo, un sevi atkal atrodu, kur pat
asinis atbrīvosi, un sevi atkal atrodu, kur pat eņģeļi bīstas nav, kur nekam neuzfiksētos būt, bet tavas asinis atbrīvo. Ja ne tava žēlastība, ja ne tava laipnība, ja ne tava mīlestība, kā man pastāvēt, ja ne tu, kas dari brīvu, ja ne upuris tavs, ja ne tava labestība, kā man pastāvēt un sevi atkal atrodu, kur pat eņģeļi bīstas nav, kur nekad neuztrīkstētos būt, bet tavas asinis atbrīvo, un sevi atkal atrodu, kur pat eņģeļi bīstas nav, kur nekad neuztrīkstētos būt, bet tavas asinis atbrīvo. Tavā svētumā skaistumā, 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 tavā svētumā skaistumā.
esi mīlošs, savam Tev Tēvs visspēcīgs, jo Tu esi visspēcīgs. Saka viņam to. Savam Tev Tēvs, jo Tu esi laipnīgs. Savam Tev Tēvs, jo Tu esi brīnišķīgs. Runā uz to kungu. Savam Runā uz to kungu. Runā uz to kungu. Jo Tu esi svēts. Savam Tev Tēvs, Satver savu sirdi viņu priekšā. jo Tu esi visspēcīgs. Savam Tev Tēvs, mierpilns, jo Tu esi mierpilns. Jo viņa vārds saka, meklējiet man vaigu. Savam Tev Tēvs, Un šī laikā vienkārši runā uz savu kungu. Tu esi mīļš. Meklē viņu vaigu. Meklē viņu vaigu. Meklē viņu vaigu. Runā uz to kungu, to, kas ir tavā sirdī. Jo Tu esi laipnīgs. Savam Tev Tēvs, jo Tu esi piedodošs. Savam Tev Tēvs, jo Tu esi mīlošs. Savam Tev Tēvs, jo Tu esi žēlsirdīgs. Savam Tev Tēvs, jo Tu esi pārsteidzošs. Savam Tev Tēvs, jo Tu esi mīlošs. Savam Tev Tēvs, jo Tu esi mums. Savam Tev Tēvs, jo Tu esi svēts. Slavu Tev, Tēvs. Savam Tev, Slavu Tev, Tēvs. Slavu Tev, Tēvs. jo Tu esi Slavu Tev, Tēvs. Tu esi žēlsirdīgs. Tu esi mīlošs. Tu esi svēts. Tu esi. Tu savā vārdā esi teicis. Es esmu. Jā, Tēvs, Tu esi mūsu aizstāvs. Tu esi mūsu Tēvs. Tu esi Dievs. Tu esi Dievs, pie kā mēs varam patvērties. Tu esi Dievs, pie kā mēs varam meklēt savu palīdzību. Tu esi Dievs, kas grib un var mums atbildēt. Tu esi brīnum Dievs. Tu esi mīlestības Dievs. Tu esi Dievs. Un nav neviena cita. Neviens nav kā Tu. Neviens nav bijis kāds Tu. Neviens nekad nebūs tāds kā Tu. Mēs mīlam Tēvs Tevi. Jēzus, mēs mīlam Tevi, mēs sakam Tev paldies. Pielūdzam Tevi. Mēs pielūdzam Tevi. Un mēs novērtējam Svētais Gars Tavu klātbūtni. Mēs novērtējam Tavu klātbūtni. Paldies Tev, Tēvs. Mēs novērtējam Tavu klātbūtni. Mēs gribam būt Tavās rokās, Tēvs. Un paldies, ka Tu savā vārdā esi teicis, ka Tavu roku plaukstās mēs esam ierakstīti. Mēs esam ierakstīti
dzīvā Dieva roku plaukstās. Un viss debes zemes radītājs ir Dievs, kas pats ir ap mums no visām pusēm. Un Tava roka ir pār mums. Paldies Tev, Dievs. Paldies Tev, Dievs, ka mums pieder tik daudz. Ka mums pieder viss tās bagātības, Tēvs, kas ir Tevī apslēpts, Dievs. Ka mums pieder tās lietas, pa kurām Tu esi teicis, ko pasauli nevar dabūt. Ka tā ir mūsu mantojuma daļa, Tēvs. Paldies Tev par to. Tava klātbūtne, Tava žēlastība, Tava risinājumi, Tavs ceļš, Tēvs, Tava godība, Tēvs, Tava nākotne, Tēvs, Tava mūžība, Dievs, Tava jaunā debes un zeme un viss, ko Tu radi jaunu, Tēvs. Paldies, ka mēs esam daļa no tām. Paldies Tev, Tēvs. Paldies Tev, Tēvs. Paldies Tev, Tēvs, ka mums ir vieta Tautu roņu priekšā, ka mēs varam nākt bez bailēm, lai saņemtu, Tēvs, atjaunošanu, lai saņemtu piepildījumu, Tēvs, lai saņemtu Tavu klātbūtni, Tēvs. Paldies par šo vietu, Tavā troņa zālē, Tavu troņu priekšā, kur mēs varam ienākt jebkurā diennakts stundā, lai kur mēs atrastos, Tēvs, ka mēs varam droši nākt, lai saņemtu, Dievs, no Tevis palīdzību, apžēlošanu īstajā laikā. Lai saņemtu, Tēvs, to, kas ir labs, tīkams un pilnīgs, Dievs, pēc Tavas gribas, pēc Tavas izpratnes, Tēvs. Ne to tā kā pasaule redz, Tēvs, bet to, kas ir labs, tīkams un pilnīgs pēc Dieva izpratnes, Tēvs. Un atjauno mūsu prātām, atjauno mūsu izpratnē, Tēvs. Atjauno, Tēvs, mūsu, pacel mūsu, jo mēs meklējam Tavu vaigu, Dievs. Mēs meklējam Tavu vaigu, Tēvs. Un paldies, ka, ja mēs meklējam, Tu ļauj sev atrast, Tēvs. Paldies Tev, Tēvs, ka, ja mēs ejam soli Tev pretī, Tu nāc Dievs mums pretī, Dievs. Paldies, ka Tu esi otrās iespējas, Dievs. Ka Tu esi Dievs, kas nekad neatraida. Mēs sakam Tev, Dievs, paldies par visu, ko Tu esi devis, par visu, ko Tu esi sagatavojis, Dievs. Un es lūdzu, kad mēs atkal iesim tagad tālāk, Tēvs, lai Tu pats runā uz mums caur savu kalpu, Tēvs. Mēs lūdzam Tavu svētību par Mārtas, Tēvs. Es lūdzu, Tēvs, lai tas, ko Tu esi ielicis viņas sirdī, lai tas varētu arī izskanēt. Un tāpēc, kungs, mēs lūdzam tagad par bērniem, kas dosies uz svētdienas skolu, Dievs. Lai Tavu žēlstība, lai Tavu asins aizsardzība ir pār viņiem, Tēvs, lai Tavu gudrība ir pār skolotājiem, Dievs. Lai viņi šo laiku pavada labi, Svētais Gars Tavā tuvumā, lai viņi iegūst kaut ko jaunu mūžības vērtībām. Tēvs, mēs svētījam viņus Jēzus Kristus vārdā. Paldies Tev par visu, ko Tu esi sagatavojis šajā dienā, ikvienam no mums. Un mēs atdodam visu slavu un godu vienīgi Tev Jēzus vārdā. Amen.